šis vārdu salikums pūt vēņi man nozīmē un asociējas ar tiem cilvēkiem, kas ir iesaistīti šajā iestudējumā, jo viņi ir mani pūt vēņi. Ik viens no viņiem, gan tie cilvēki, kas ir uz skatuves, gan radošā komanda. Un man būtu ļoti grūti iedomāties kaut ko citu, ar ko man varētu asociēties pūt vēņi. Tā bija satikšanās ar šiem cilvēkiem. Un tā bija pudu sāls izēšana. Tas bija dzīvi mainošs notikums un dzīvi mainoša pieredze un skatu mainošs notikums. Enerģijas nezūdamības likuma reāla pieredzēšana praksē. Tie enerģijas resursi, kas mūsos ir, un tas spēks, kas mūsos ir, viņš ir daudz lielāks, kā mums pašiem šķiet. Un viņš tur ir mūsos. Jā, tā ir tāda satikšanās ar saviem spēkiem, ar tiem garīgajiem spēkiem, kas tevī ir iekšā. Jo šī izrādē, viņš, tas materiāls nevis, varbūt es varētu pat arī teikt, pieprasa. Viņš pieprasa milzīgu spēku iekšējo. Un viņš ir jāatrod. Viņš tik viegli. Ikdienā jau mums nav tāds vajadzīgs. Un jā, tad, kad tu, ja kaut bišķiņ tev izdodas kaut stariņu no tā ieraudzīt, tas jau ir cits skats uz dzīvi, ka mēs jau neesam tikai miesa un kauli. Staltas muguras turēšana. Šī izrāde, man jāsaka, man šķiet pieprasa. Šie tēli, šīs tēmas, šie termini pieprasa taisnas muguras turēšanu. Un, man liekas, brīdī, kad cilvēks iztaisno muguru, viņam jau mainās domāšana, jo tu nokļūsti vertikālē. Arī tiem cilvēkiem, kuri redzēja, pirms pāris gadiem to izrādi būs interesanti nākt apskatīties, jo laiks ir nepielūdzams un tas neapstājas un šiet uz priekšu un pasaule mainās un arī mēs mainamies un tas jau ir varbūt pat cits vējš un citi pūtvējiņi. Bet tie paši mani mīļie cilvēki, ar kuriem kopā mēs tur esam.